tiešām atjaunošanas laiku, tas ir noticis tā, it kā būtu vakar. Un jāsaka, ļoti sarežģīts uzdevums, jo mēs varbūt varēsim šajā sarunā pieminēt dažus no cilvēkiem, kas tolaik ļoti aktīvi strādāja. Bet lieta jau tā, ka pilnīgi visi toreiz ļoti aktīvi strādāja. Ja? Un tātad, ja kāds cilvēks nav pieminēts mūsu raidījumā, jeb kādā citā intervijā, tas nenozīmē, ka mēs viņu nenovērtējam un neatceramies. Ja? Tātad, bet kopumā tātad cilvēki šeit bija vairāki simti, kas strādāja. Un tik tiešām pirmsākumi pārēju uz jaunu un modernu Latvijas banku jau bija ielikti pirms neatkarības atjaunošanas. Jau tad, kad Tautas fronte, neatkarības kustība un citas patriotiskas organizācijas cīnījās par Latvijas neatkarību, tad, kad viņas gatavojās vēlēšanām. It īpaši pēc tam, kad Tautas frontes un neatkarības kustības apvienotais saraksts arī Saeimas vēlēšanās, piedodiet, nevis Saeimas vēlēšanās, augstākās padomes vēlēšanās, guva vairākumu. Un tajā laikā mēs izveidojām faktiski jau tādu kvazi neatkarīgu, nu, kur savā garā bija faktiski pilnīgi neatkarīga. Bet vēl ar vienu formāli kaut kādā duālā režīmā darbojās bijušās lielvalsts struktūrās, ja, un tātad arī saglabāja nosaukumu. Lai gan tad augstākā padoma bija jau tik tiešām Latvijas Republikas augstākā padoma, pat nosaukums tika mainīts, nevis kā agrāk šis pseido vēlētais varas orgāns okupācijas laikos bija Latvijas PSR augstākā padoma. Ja. Nu, šis PSR tika ātri atmests, ja. Un tad tā jau bija Latvijas Republikas augstākā padoma, būtībā neatkarīga, un kurā vairākums piederēja patriotiski noskaņotiem cilvēkiem, kas arī domāja par Latvijas tālāku attīstību. Un šādi cilvēki, tai skaitā arī es, tolaik pulcējās arī augstākās padomes ekonomikas komisijā, kur tas vadmotīvs bija tāds, ka nu, tā politiskā neatkarība un fiziskā neatkarība jau tūlīt pat būs. Bija tāda sajūta. Ja? Un te pat var neatsaukties uz apbrīnojam precīziem finka pareģojumiem, ja? Ko es varu apliecināt, ka pat vēl 86. 87. Gadā ja? Mēs Gunāra Astras paziņu un draugu lokā un radinieku lokā apspriedām šo finka pareģojumu, ka Latvija kļūst brīva tad, kad gadu skaitlis rakstīsies no abiem galiem vienādi. Mēs toreiz spriedām, nezinu, vai tas varētu būt 1991, nē, neticami. 86. Gadā tas šit absolūti neiespējams brīnums. Ja? Vēl ar vienu tātad okupācijas režīms ar visu savu represīvu aparātu bija kaujas ierindā, vēl ar vienu cilvēkiem par brīvas valsts pieminēšanu, būtībā par brīvas domas paušanu draudēja cietums vai vismaz izsūtīšanu. Un kaut kādas represijas. Ja? Un 1991. Gads šķita pilnīgi nereāls. Nu, tad mēs tā spriedām, ka tas varētu būt varbūt 2002. Gads. Ja? Bet tātad interesanti ir tas, ka šo finka pareģojumu mēs apspriedām pirms neatkarības atgūšanas. Tas nav post factum piemeklēts kāds gaišreģi, teiksim, citāts. Ja? Nē. Un, protams, ka tad, kad jau bija ievēlēta un patriotiskiem cilvēkiem bija vairākums Latvijas Republikas augstākajā padomē, tad gan mēs pieņēmām 4. Maija deklarāciju būtībā par neatkarības atjaunošanu, gan arī tā sajūta bija, ka nu, izdosies. Tātad politiskā neatkarība tūlīt būs. Ja? Un tālāk Latvijas būt vai nebūt, Latvijas valsts būt vai nebūt, bija atkarīgs jau vairs nevis no politikas un militāriem jautājumiem, bet vairāk no ekonomikas. Ekonomikas, kā mēs spēsim uzbūvēt savu tautsaimniecību. Un tautsaimniecība mums bija sagrauta fundamentāli. Tā bija ne tikai svešas varas okupācija, kas atstāja milzīgi postošu ietekmi ar visu tātad, sākotnējo izlaupīšanu un Latvijas valsts, pirmskara Latvijas valsts atstātā mantojuma pilnīgi sagraušana. Ja? Bet beidzot arī ar, ar,
ar 50 gadiem smagas, tātad ne tikai svešas valsts īstenotas okupācijas, bet arī pilnīgi svešas ideoloģijas, komunismu, ja, sociālismu ideoloģijas, kas no visur pasaulē pierādīt, ka tas ir ceļš uz kapsētu. Ja. Kas šodien ir sociālisms un komunisms, to mēs jau varam apskatīties Ziemeļkorejā. Ja. Ja pareizi saprot, tad tur cilvēki šobrīd dzīvo ļoti ierobežotas brīvības apstākļos un būtībā tātad brīžiem pusbada apstākļos. Ja, tātad. Nu, tas bija kaut kas tāds, ko faktiski uz savas ādas ir izjutuši pilnīgi visi komunismam, sociālismam, šim milzīgiem eksperimentam pakļautie cilvēki, tautas un nācijas. Ja, ja jūs kaut vai salīdziniet Vāciju, ja, viena un tā pati tauta pēc kara, tātad viena un tā pati izglītība, viena un tā pati audzināšana, viena nācija vienos sākotnējos apstākļos tūlīt pēc otrā pasaules kara. Ja. Puse Austrumvācija tika nodalīta tātad, zonā, kurā valdīja sociālisms, un tur dominējošā filozofija un ekonomikas likumi. Un otrā pusē bija tātad Rietumvācija, kurā savukārt brīvais tirgus un kapitālisms bija vadošās ideoloģijas un regulējošie mehānismi. Ja. Nu, un tātad, ko radīja Rietumvācija savas pastāvēšanas 50 gados? Nu, to mēs visi zinājām. Ja. Tas bija Mercedes-Benz, Volkswagen, tad bija daudz citu tehnoloģijas un darba radīt brīnumi. Ja. Ko pa to laiku radīja Austrumvācija? Nu, Trabantu, vien divtaktu automobīlu, kurš bija daudz, daudz sliktāks par mums pazīstamajiem Moskvičiem un Žiguļiem. Ja? Es domāju, ka tā ir ļoti labi. Es pārtaucu jūs. Tā ir laba lieta, ka jūs pieminat Vāciju, jo es domāju, ka arī jūsu kolēģi atmiņu stāstā nonāksim līdz Vācijai, līdz Bundesbankai un līdz neatkarīgas centrālās bankas principu iedibināšanai Latvijas bankas likumā, kā tas tapu, vai ne? Jo principā jau stāsts lielā mērā šī centrālās bankas neatkarība, vai ne, ir ļoti, ļoti svarīgs. Tad, kad mēs gribam pamest kaut ko tādu, kas ir, vai ne, plānveida ekonomika. Un tā bija tā situācija, kurā jūs tobrīd bijāt, kad jūs nu, devāties uz, tā teikt, pārņemt šo te filiāli, vai ne? Nu, tā atgriežoties pie sākotnējā. Nu jā, bet tātad Latvijas tautsaimniecībā sociālisms un komunistiskā ideoloģija 50 gadu garumā bija atstājusi dziļas brūces. Un šīs bija tās sekas, ar kurām mums vajadzēja sadurties, ja mēs domājam par neatkarīgas plaukstošas Latvijas valsts veidošanu, cerībā kādreiz atkārtot Latvijas pirmskara panākumus, ja, kad toreiz jau nu, tas ir labi zināms, ka ekonomiski Latvija pirms otrā pasaules kara bija viena no vadošajām Eiropā, reāli. Ja, viņa bija tālu priekšā Somijai tolaik, ja, viņa sacentās savos ekonomiskajos rādītājos ar Zviedriju, ja, dažos jautājumos atpaliekot, dažos apsteidzot. Ja, tā ka mēs bijām ļoti, ļoti nopietnas konkurences un bijām to panākuši tātad, savukārt 30 gados kopš pirmās tātad, neatkarības iegūšanas un kopš valsts dibināšanas. Ja, un tātad tagad pēc 50 gadu tātad svešas varas un svešas ideoloģijas okupācijas un atstātajām sekām mums bija jāatgriežas atkal pie vienas normālas, tātad attīstītas brības, tirgus ekonomikas principos balstītas valsts. Un, protams, ka centrālā banka bija viena no ekonomikas arī ļoti būtiskajiem spēlētājiem. To, ko nozīmē stabilu naudu, mēs tajā brīdī redzējām varbūt rietumu pasaulē, un ko nozīmē nestabilu naudu, to mēs redzējām tepat Latvijā, tātad skatoties, kas notiek ar padomju rubli, padomju savienības sabrukumu pēdējos gados, ja, ka tas ar viens straujāk zaudēja savu vērtību. Ja. Nu, protams, var parēķināt, cik viņš ir tālāk vēl kritis pēc tā brīža, kad Latvijas banka sekmīgi Latvijas rubļu tālāk kritumu apsturēja un ievies arī latu.
Viņš tajā brīdī jau bija paslīdējis, salīdzinot ar tā saucamo stagnācijas gadu rubli. Vienas 200 reizes zemāk, ja, ko varēja ļoti vienkārši izmērīt pēc maizes cenas un pēc sērkociņa kārbiņas cenas. Ja. Tad man bieži vien jautā, kāpēc bija 1:200 tas koeficients, kā tik rubļi mainīt latos. Ļoti vienkārši. Tad, ja vēl vecos laikos, kad Padomju Savienība nebija sākusi sabrukt, par vienu santīmu vēl kaut ko varēja nopirkt, un tā bija sērkociņa kārbiņa, par vienu kapeiku, piedodiet, ja? Vienu kapeiku varēja nopirkt vienu sērkociņu kārbiņu, tad ieviešot jaunu naudu, konkrēti latu, ar ļoti smukām monētām, arī tad latiem un santīmiem, bija svarīgi, lai par to vienu santīmu arī varētu kaut ko nopirkt. Un to pašu sērkociņu kārbiņu, un vienkārši Krievijas rubļa vērtība uz to brīdi bija kritusi aptuveni šīs 200 reizes. Piedevām, nu, zinoši cilvēki jau to tāpat saprot, bet reizēm ir pārpratums, ka šī reforma, kā tika ieviests lats, jau nebija konfiscējoša. Tātad visiem visa nauda tika apmainīta. Ja? Un to, ko tu iepriekšējā varbūt gadā varēja nopirkt vai dienā varēja nopirkt pa 200 rubļiem, varēja nopirkt pa vienu latu. Ja? Bet tātad tas mērogs bija, lai tik tiešām mums jau pašā pirmajā darba nedēļā nebija mazās monētas vienkārši jāizmet laukā, kā nevajadzīgas. Ja? Tas bija tas koeficients. Nu, tas ir tāds pats koeficients, kā šodien starp, piemēram, dolāru un Japānas jēnu, ja? Jeb starp dolāru un eiro. Ja? Tie ir vienkārši dažādas mērvienības sistēmas, ja? Bet tas nenozīmē, ka jūs varat ar vienu jēnu no Japānas atbraukt un nopirkt to, ko var nopirkt pa vienu dolāru, jeb arī otrādi. Ja? Nu, lūk, bet to mēs skaidri redzējām, uz savas ādas varējām izbaudīt, ko nozīmē būtībā jau hiperinflācijas sākšanās. Ja? Un tai brīdī, pirmajos gados, mums inflācija Latvijā sasniedz 1000% gadā. Salīdzinot to ar šodienas jau diezgan tādiem augstiem rādītājiem. Ja? Bet tolaik tā situācija bija pavisam tāda kritiska. Lai naudu stabilizētu, pirmām kārtām bija vajadzīga sava nauda. Šai savai naudai bija vajadzīga pilnvērtīga, pilntiesīga centrālā banka, sava centrālā banka, kura, protams, būtu arī pietiekami neatkarīga no valdības, no valdības centieniem par katru cenu tērēt, ja, ko mēs cits starpā redzam šodien pasaulē. Ja. Būtībā šodien pasaulē centrālās bankas nepilda savu uzdevumu. Šobrīd centrālās bankas iet valdību pavadā. Viņas drukā naudu uz nebēdu, un man ir stipras aizdomas, ka tas ļoti slikti beigsies. Ja. Bet nu vēl ballīti turpinās, ja, šobrīd. Ja. Bet tolaik mums bija pilnīgi skaidrs, ka mums ir nepieciešama stabila nauda, kas nebūtu pakļauta inflācijai, kas nebūtu pakļauta straujām valūtas kursu svārstībām. Un, protams, ka tam bija nepieciešama centrāla banka. Neatkarīga centrāla banka pēc labākajiem rietumu standartiem veidot centrāla banka. Un jau vēl pirms neatkarības faktiskās atgūšanas Latvijas Republikas augstākajā padomē ekonomikas komisija Ojāra Kehra vadībā ļoti nopietni strādāja pie tā, lai šie jautājumi tiktu sagatavoti. Un arī tika izveidot banku un finanšu apakškomisiju, kur uzticēja vadīt man. Un arī es pie tiem sagatavošanas darbiem tātad zināmā mērā piestrādāju un piedalījos. Bet, protams, strādāt pie centrālās bankas jautājumiem, pirms tev vēl bija sava naudas aprita, nu, tas ir līdzīgi tā, kā mācīties peldēt baseinā bez ūdens. Ja? Un faktiski tā reālā strādāšana, tās ugunskristības jau bija tai brīdī, kad Latvija atguva faktisko neatkarību, un tas bija 91. Gada rudenī, un kad Latvija fiziski pārņēma, jā, tik tiešām tajā brīdī PSRS valsts bankas filiāli, PSRS Valsts bankas republikānisko kantori šajā ēkā, kurš nodarbojās ar visas Latvijas naudas aprites organizēšanu. Tad
izsūtīja banknotes pa savām filiālēm, izdalīja uzņēmumiem, kam bija nepieciešama nauda, izdalīja bankām, no kuriem tātad uzņēmumi saņēma naudu algu izmaksām. Ja? Pamatā tie tolaik, protams, bija valsts uzņēmumi dažādi. Nu jā, bet tas nozīmē apkalpoja plānveida ekonomiku. Apkalpoja plānveida ekonomiku tātad, un apkalpoja būtībā svešas valsts emitēt un kontrolēt naudu. Emisijas funkcijas Latvijas bankai tajā laikā nebija. Naudas apgrozības kontrolas funkcijas nebija. Viņa kontrolēja skaidrās naudas aprits, tātad izņēma no apgrozības saplēstās, saburzītās, nolietotās banknotes, lika vietā tīras, svaigas un atgriez apgrozībā, un nosūtīja vajadzīgajām bankām, bet ne emisijas kontrole. Emisijas kontrole bija Maskavā. Šeit ir interesanti pieminēt, ka nu, tātad vēstures līkloči jau ir ļoti pamācoši un interesanti. Cara laikā, kad Latvija vēl bija cara impērijas sastāvā, šī bija cariskās Krievijas valsts bankas filiāla. Latvijas laikā viņa, protams, bija Latvijas centrālā banka, Latvijas banka, Latvijas emisijas banka, izlaida un kontrolēja Latvijas naudu, latu. PSRS okupācijas gados atkal šī bija PSRS, centrālās bankas, Latvijas filiāli, kur nodarbojās tikai un vienīgi ar naudas aprits organizēšanu, bet nevis ar emisiju. Ja, tā nebija pilnvērtīga centrālā banka. Bet, protams, visas šīs telpas bija darbinieku pilnas un darba, organizējot ikdienas skaidrās naudas apriti, un arī norēķinus starp bankām un uzņēmumiem, tā saucamā bezskaidrās naudas apriti. Ja? Tas arī viss gāja caur šo centrālo ēku. Un tolaik vēl nebija datori, un tolaik nebija kredītkartes. Ja? Tolaik viss bija uz skaidras naudas, un norēķini bija tātad, nu, kā nu to darīja cilvēki tātad ar zīmulu papīru un attiecīgajiem tātad, tā laika instrumentiem. Ja, bet tā nebija automātiska clearing sistēma, kas varēja dažās sekundes daļās apkalpot milzīgu daudzumu norēķinu tīri elektroniski. Datori tolaik vēl bija izcils retums, atsevišķi datori bija varbūt zinātniski pētnieciskos institūtos un tikai. Un Alfreds Bergs Bergmans vadīja tolaik šo PSRS valsts bankas Latvijas filiāli, kas bija nu, ne tikai šajās telpās, bet arī pēc būtības bija vistuvāk centrālai bankai tajos apstākļos. Viņi būtībā pildīja ierobežotas centrālās bankas funkcijas, cik tas attiecās uz naudas apriti, ja? Bet nevis emisijas, un to viss darīja Maskavā. Nu, un Bergs Bergmans bija ļoti, ļoti atsaucīgs, ļoti kompetents, viņi ļoti cienīja kolektīvā, kolektīvs bija riktīgi ap viņu arī saliedēts. Un arī gluži dabiski, kad mēs meklējām, pārmeklējot daudz un dažādus ļoti cienījams kandidātus, meklējām Latvijas bankas vadītāju neatkarības apstākļos. Bergs Bergmans, protams, bija viens no ļoti loģiskām izvēlēm. Viņš bija viens no kandidātiem. Bija vēl daži ļoti cienījami kandidāti, kuri tajā laikā lielākoties atteicās, saprastdami, ka tas nebūs viegls darbs, un viņiem bija citi plāni, ja, un līdz ar to tātad. Un arī pats Alfreds Bergs Bergmans, viņš atteicās būt par pirmo personu. Viņš teica, nu, es esmu tik ilgi strādājis šai sistēmā, un tātad bijušajā impērijā, un tas man nāks vienmēr līdz, un viņš vienkārši pats atteicās būt par pirmo personu. Pretējā gadījumā viņš būtu bijis pēc neatkarības atjaunošanas Latvijas bankas vadītājs. Ja? Bet viņš tajā laikā, tā kā mēs jau bijām iepazinušies savā starpā, es te nācu tātad no augstākās padomes darba darīšanās, pie viņa daudz runājām, mēs bijām iepazinušies, un viņš bija ar mieru strādāt tandēmā ar mani gadījumā, ja es kļūtu par Latvijas bankas vadītāju. Un tas bija viens arī no tādiem papildus argumentiem, ko acīm redzot ekonomikas komisija ņēma vērā manu kandidatūru iesakot un augstāka padoma vēlāk arī apstiprinot. Ja? Un tad, nu, es ienācu šai mājā jauns
jauns zēns, ļoti jauns, izskatā vēl varbūt tajā laikā jaunāks. Ja? Un šeit bija viss milzīgais kolektīvs, kam tās bija milzīgas pārmaiņas pēkšņi. Ja? Tad vakar viņi strādāja vēl vienā iestādē, vienā režīmā. Viņiem jātēja aiz logu, kāds kaut kur staigāja, karogiem bija kaut kāds brīvības vēsums un tā tālāk. Bet šeit viss notika pēc noteikumiem un ļoti stingri. Ja? Nu, banka kā nekā. Ja? Naudas aprita. Un bija viņiem ļoti, ļoti cienīts un sirms vadītājs ar milzīgu pieredzi un zināšanām. Un tagad pēkšņi parādās jauns puika, kas arī kā ir vadītājs. Ja? Nu, sākumā tas bija ļoti interesanti. Ja? Bet tiešām paldies Bergmanim, kurš ļoti arī palīdzēja. Viņš bija ļoti arī moderns cilvēks. Viņš ļoti labprāt visas jaunās idejas par neatkarīgu centrālo banku un par visām nepieciešamajām reformām. Viņš bija ļoti atvērts bija un tiešām mums tas kopīgais, tā sadarbība bija ļoti, ļoti produktīva. Un arī svarīga lieta bija, ka tas palīdzēja arī nodrošināt to saiti ar kolektīvu. Mēs Latvijas centrālās bankas personālu komplektējām no 100% šeit vietējā personāla, kas pārgāja vienkārši. Vakar vēl viņi bija vienā iestādē, no rīta atnāca uz darbu, un viņiem tika pateikts, ka ziniet, tagad tā iestāde saucās citādi. Ja? Un mēs rekrutējām vēl no tātad, toreiz tās pseido banku sistēmas no citām bankām. Tad Antonijs Siliniets nāca no citām bankām toreiz, un Valentīna Kolotova nāca, es vairs neatceros, no kuras tieši, bet nāca no ārienes un tā tālāk. Bet pamatā tad bija šeit vietējais kolektīvs, kas turpināja darīt to pašu darbu. Ja? Te strauji nekas nenotika. Ja? Un es tiešām esmu ļoti pateicīgs visiem cilvēkiem, kas turpināja un ļoti labi profesionāli veica savu darbu, kā bija to ieraduši, atbilstoši tā brīža instrukcijām, kamēr mēs savukārt pamazām tur vadības galā tās instrukcijas lēnām sākām mainīt, ja? Jo mums bija, protams, tas uzdevums izveidot no sociālismu sistēmas kontrolētas PSRS banku sistēmas filiāles vienu neatkarīgas tirgus ekonomikā bāzētas valsts centrālo banku. Ja? Tad izveidot no vienas otru, pāriet no vienas uz otru un nevienu dienu nepārtraucot normālu darbu. Ja? Un tas transformācijas process bija, protams, ļoti, ļoti, ļoti lēns. Ja? Pēc PSRS noteikumiem skaidrs naudas aprite bija kaut kas ļoti, ļoti regulēts, ļoti uzskaitīts. Un katru dienu naudu varēja ne tikai izlaist apgrozībā pēc īpaša centrālā kantora rīkojuma, bet pat bez skaidro naudu, ja bija uzņēmuma kontā, pārvest skaidrā naudā varēja tikai ar īpašu rīkojumu. Nebija tā, ka ja tevi kontā nauda, tu var katru, jebkurā brīdī izņemt pats un skaidrā naudā un viņu lietot. Nē, bez skaidrai naudai, kas pamatā cirkulēja starp uzņēmumiem, ja, bija pavisam cita vērtība un krietni zemāk nekā tai skaidrai naudai, kas bija cilvēkiem izmaksāt algās un no ko viņi varēja iet uz veikaliem. Ja. Nu, un tas vēl parāda, protams, ka tajā laikā bija ļoti kropla tā monetārā sistēma, ko mums bija iedibinājis PSRS varas iestādes un centrāla banka. Bet arī tad katru dienu tas milzīgais papīra apjoms un bija tādas speciālas telegrammas, ko sūtīja uz mūsu filiālēm, lai ļautu jebkuru sīkāko tad operāciju ar skaidru naudu izdarīt. Ja? Nu, un man visi tie dokumenti bija katru dienu jāparakst. Un gadīja, nu, es, protams, arī centos saprast, kas ir tas, ko es parakstu. Ja? Tāpēc neredz bija tāda dialoga, ka ienāk pie manas cienījām darbinieces un noliek man tad kaudze papīriem. Un, nu, es lēnām viņus tad šķirstu un parakstu. Un es viņai jautāju, lai tomēr komentē, kas tas ir. Ja? Nu, un viņi saka, nu kā, nu tie ir cipari no 0 līdz 9, un latiņa alfabēta, ne, kiriļicis burti vēl toreiz bija, ja.
Es saku, jā, kundze, to es redzu, bet pastāstiet varbūt mazliet jā, vairāk kādi būtība. Nu jā, nu, pamazām jau viss kļūst skaidrs, jā, ka šie konkrēti ir rīkojumi par konkrētu tur 100 vai 1000 rubļu izlaišanu kaut kādā filiālē reālā fiziskā apgrozībā un tā tālāk. Jā. Nu tā birokrātija vienkārši bija šausmīga. Jā. Un tajā laikā, protams, lai viss tā lieta turpinātu funkcionēt, jo nu, kredītkartes nebija, čeku grāmatiņas arī nebija Padomju Savienībā cilvēkiem. Tātad, lai vispār neaptrūktu algu izmaksas, skaidrs naudas aprit, lai normāli notiktu inkasācija, ja, un lai varētu darboties viss tā sistēma kopumā, nu, šai iestādēji bija jāstrādā un bez traucējumiem jāstrādā. Ja. Un to nodrošināja viss lielais Latvijas bankas kolektīvs, ko mēs būtībā paņēmām pilnībā viens pret vienu, tātad PSRS Gos bankas filiāli, un tad mēs rekrutējām. Mums vairāk cilvēki atnāca no citām, tajā laikā tām pseido komercbankām. Nu, komercbanka īsti toreiz nebija izņemot, laikam pirmās bija dibinājušās, jau Banka Baltija laikam jau strādāja, Rīgas komercbanka strādāja. Bet visas lielās bankas, Agrobanka, Promstrojbanka, Krājbanka un tā tālāk, ja, visas tās bija būtībā valsts iestādes. Viņas bija atkal nu, sociālismu atbilde kapitālismu banku sistēmai. Ja. Ja tur bija bankas, tad mums arī bija bankas, tikai visas viņas kontrolēja Kremlis un visas viņas piederēja tik un vienīgi valstī, ja, bet nu savukārt tā kā visu uzņēmumu arī piederēja valstī, tad viss tas kaut kā tur strādāja dīvainā kārtā, ja. Nu, es jau mēs jau pieskārāmies, ka Alfreds Bergs Bergmans šeit izdarīja milzīgu darbu, ja, un viss kolektīvs arī šeit izdarīja milzīgu darbu. Es tajā laikā arī ar lielu cieņu izturējos pret jebkuru šeit darbinieku no augstākā ranga darbiniekiem līdz pat visvienkāršāko darbu darošajiem, ja, pret visiem ļoti. Arī, lai viņi justos labi mājās, lai viņi saprastu, ka viņiem nedraud nekādas šeit straujas izmaiņas un neviens netiks atbrīvots no darba nepamatoti vai tam līdzīgi. Ja, būtībā mēs ļoti labi un draudzīgi turpinājām strādāt, lai gan sākumā, protams, uz mani skatījās ar lielu izbrīnu un varbūt pat ne tikai ar izbrīnu. Latvijas bankai toreiz tika nodot arī visas pārējās bankas, tātad visas šīs pseido komercbankas, tur Promstrojbanka, Agrobanka un Industriālā banka, ja, un tam līdzīgi. Un Alfreds Bergs Bergmans uzņēmās tiešām vairāk rūpes un pienākumu par šo banku ikdienas darbu, par skaidras naudas aprits nodrošināšanu, par inkasāciju, ja, un savukārt es vairāk domāju par tām reformām, par likumu par Latvijas banku rakstīšanu, kas toreiz arī tika, viņš jau bija, kaut kāds viņš bija pieņemts pirms tam, bet mēs viņu ļoti nopietni pārstrādājām, faktiski pieņēmām jaunā redakcijā, es vēl atceros, kā es gāju uz augstākās padomes ekonomikas komisija jau vēlāk būdams Latvijas bankas vadītājs un aizstāvēja jauno izstrādāto banku, bankas likumu. Tas tapa šeit, otrā stāvu kabinetā, ja, piedaloties arī jūs jau minētajiem Bundesbankas pārstāvjiem un citiem mūsu padomdevējiem, ja, no dažādām pasaules valstīm. Un jā, tad manā pārziņā vairāk bija tik tiešām reformas un nākotnes centrālās bankas veidošana. Bermaņkunga pārziņā vairāk bija esošo darbu turpināšana. Jāsaka, viņš to arī ļoti labi darīja. Ja mums agrāk neiestājās, piemēram, krīze ar skaidrās naudas pietiekamību apgrozībā, tad tas bija viņa nopelns, ja, ka viņš jau mēģināja vecās un nolietotās banknotes tomēr taupīt, nemainīt tik bieži, kā bija agrāk pierasts. Ja? Jo situācija bija ļoti vienkārša. Mums pēkšņi tātad, Krievijas banka vairs neapgādāja ar skaidrās naudas rezervēm. Jo drukāja naudu viņa Maskavā kaut kur. Nu, Maskavā, Krievijā, nezinu kur. Ja? Rubļus drukāja tikai tur un veda uz Latviju. Ja? Latvijā bija apgrozībā ierobežots daudzums Krievijas rubļu. Ja?
Bet, un tas tā varētu arī palikt kādu laiku, ja, ja šīs banknotes nenolietotos, bet viņas tīri fiziski nolietojās plīsa, ja, bija jāizņem no apgrozības. Un līdz ar to tātad tie krājumi, ar ko mēs varējām papildināt, kļuva arvien mazāki. Un Krievijas banka mums vairāk nepapildināja tajā laikā, nevis tāpēc, ka viņi būtu kaut kādā veidā ļaunprātīgi noskaņoti pret mums, jo toreiz mēs bijām ļoti draudzīgi ar gan ar Krievijas valdību, kas mums tikko bija arī atbalstījis mūsu neatkarības atgūšanu, ja, Jeļcins un citi, ja, un Jegors Gaidars toreiz bija ļoti simpātisks, ļoti, ļoti vēsturisks premjerministrs. Ja. Tā ka ar attiecībām tur viss bija kārtībā, bet viņiem pašiem trūka pārsteidzošā kārtā rubļu rezerves, un līdz ar to tās sadrukātās rezerves nācās šeit, nu, ļoti taupīgi izmantot, un mūsu pārēju uz Latvijas rubļiem vai faktiski uz mūsu pašu naudu mazliet viņi pātrināja gan rubļu zonas sabrukums kā tāds, gan arī fizisks tātad banknošu trūkums. Bija skaidrs, ka kaut kas jādara, pretējā gadījumā pienāks brīdis, ka mēs nevarēsim izmaksāt cilvēkiem algas, ja? Valsts un privātos uzņēmumos nebūs naudas, ar ko fiziski rubļi nebūs. Kontā ir pietiekami daudz naudas, ja? Bet izmaksāt uz rokas nevar. Un tolaik, ja nekā citāda alga nevarēja saņemt, kā tikai uz rokas skaidrā naudā, jo kredītkarš nebija, bankas konta cilvēkiem parasti nebija, ja? Un tā tālāk.